Neskaidrība ar to, vai sākot veidot nākamā gada valsts budžetu, pie tā strādās rīcībspējīga valdība ar savu jomu labi pārzinošiem ministriem, uztrauc visas nozares. Turklāt pašlaik diskusijas turpinās arī par iespējamajām nodokļu izmaiņām, kam potenciāli būtu jāuzlabo Latvijas konkurētspēja. Kā situāciju ar jauna valdības modeļa veidošanu vērtē sociālie partneri? Par to, kam valdības nomaiņa pašlaik palīdzētu piešķirt jaunu dinamiku un kam radītu lielāku haosu, vaicāsim Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras padomes priekšsēdētājiem Aigaram Rostovskim. Labrīt. Labrīt. Kā jūs teiktu tiešām no LTRK pozīcijām, kā jūs pašlaik notiekošo ar koalīcijas dubultu dzīvi raksturojat? Tā ir reālā dzīve, tas ir politiskais process un, uzņēmējiem ir tuvāk pie dzīves, uzņēmējiem ir jāražo vai jāveido pakalpojumi, jāpārdod un tamlīdzīgi. Un tā kā šajā procesā var teikt divas lietas, jo lielā mērā, tā uzņēmēja saime, kas eksportē, kas darbojās ārējos tirgos, viņam tas politiskais process ietekmē varbūt mazāk. Jā. Tur, protams, ir kaut kādas detaļas, jā, un tas saistās ar birokrātiju, ar eksportētājiem ir kaut kas jāsaskaņo, tas saistās ar nodokļu sistēmu, finanses pieejamību, darba spēku un tā tālāk. Bet visas tās nozares vai arī kaut kādi tie procesi, kas saistīti ar kaut kādiem valsts pasūtījumiem, tur, protams, šis politiskais process, ietekmē lielā mērā. Tā ir politiskās dzīves realitāte. Protams, es domāju, ka mūsu politiķi varētu demonstrēt, var teikt, tādu labāku un augstāku šo politisko kultūru. Ja, to jau mēs jūtam arī mediju telpā, ja, ka tomēr sabiedrībai tas tā ņemšanās nepārāk iet pie sirds. Tā skaitā arī mums kā uzņēmējiem. Bet runājot par ekonomikas transformāciju uzrāvienu, vai šis gājiens no premjera puses nerad tieši pretējo, ka tā turpināsies stagnācija? Es zinu, tas, lai paliek tur premjera pusē un politiķa pusē, bet tieši tā, respektīvā fotogrāfija ir tāda, ka Latvijas ekonomika pēc 30 plus neatkarības gadiem ir viena no nabadzīgākajiem Eiropā un prasītos cita dinamika. Un faktiski tas, ko arī mēs sakam, kad tas fokus būtu ne tik daudz to krēstu pārbīdu, bet uz konkrētām lietām, jo manis nosauktējām. Ja, jo katrs tur būtu to transformāciju tulko savādāk, mēs to tulkojam sekojušās lietās. Samazinām birokrātiju, palīdzam uzņēmējiem piesaistīt finansējumus, tas ir banku sektors, darba spēks, nodokļi, enerģetikas stabilitāte, jo faktiski tā bilde ir tāda. Ja man jautātu, tad tas fokus būtu sekojošu lietu. Tad Latvijā aptuveni 5000 uzņēmumu samaksā apmēram 90% no visas nodokļu masas. Šobrīd līdz šim tā esošā politika bijusi tāda, kādā veidā mēs varam tad šos te maksātājus aplikt ar vēl kaut ko. Un kaut kādā veidā tad tur iet runa par kaut kādiem. Vēl tur iegūt 100 miljonus vai 50 miljonus tamlīdzīgi. Ja man jautātu, es teiktu, ka tas fokus būtu, kādā veidā mēs varam šādus uzņēmumus dubultot vai trīskāršot. Jo ja mēs runājam par to, ka mēs gribam dzīvot tā kā Somijā, tā kā Zviedrijā, mums vienkārši ekonomika ir jādubulto, jātrīskāršo. Tas ir pilnīgi cits mērogs. Bet tas iet tai virzienā līdz šim pašlaik? Neiet, bakstīšanā. Tad varbūt tiešām šī krēsla pārbīde ir solis uz šo lietu sakārtošanu, kā jūs teicāt. Bet es domāju, ka tā ir diskusija jābūt nevis par to, kā pārbīdīt krēslus, bet ka mums pēc būtības ir jāmaina tā pieeja, ka mums beidzot tiešām ir jāsāk izaugt ar daudz lielāku dinamiku. Jo redziet, kā ir. Ja mēs runājam par ekonomiku kopumā, tad šos lielam 30 gadus viņi bijusi tā kā novārtā pati par sevi. Jo arī sabiedriskā telpā pamatā ir diskusijas. Skolotājiem ir pamaz, mediķiem ir maz, tur policistiem. Tā ir tiesa, bet visiem ir jāsaprot. Ja ekonomika ir tik nelielā izmērā, tad vienkārši visiem tiem cilvēkiem, visiem tām nozarēm, kuras ir objektīvi jāfinansē no valsts budžeta, vienkārši viņiem nevar samaksāt. Līdz ar to, tas ir tas stāsts. Jā, un tam jābūt tam citam fokusam. Un līdz ar to, ja tā krēsta pārbīde beigtos ar to, ka būtu tā politiskā diskusija, mums vajag tiešām tādu valdību, kas skatās ar pilnīgi citu mērogu, iesas priekš daudz straujāk, tad mēs esam pari. Bet ja būs vienkārši tāda, kaut kas viens būs otra vietā, un paliks šis pats politiskais kurs, tad viņš turpat arī paliks. Bet kā saka, neuzzināsi, kamēr nepamēģināsi. Tas ir tas. Nē, bet es domāju, ka svarīgi ir, lai no šīs studijas raiziet tas signāls, kad vajag tā saruna būt, kad kurš tad varētu uzņemties vadīt to valdību, kas
ar daudz platākiem soļiem iet uz priekšu. Tas būtu tas pats galvenais vēlējums. Nu, viena niansīte, teiksim, ekonomikas ministre Ilze Indriksone pārstāvot Nacionālo apvienību, darbojusies, zināmā mērā, protams, ka saskaņā ar partijas dogmatisko to līniju, kas no ar to darba spēka konkrēti imigrācijas tēmu ļoti piesardzīgi rīkojas, uzsverot, ka pārsvarā jādod darbs, protams, vietējiem cilvēkiem un nav vajadzīgs importēt nekādas papildu darba rokas, lai gan, protams, LDDK norāda no savas puses, ka jau sen šis pasākums jau kliedz pēc papildu darba spēka tikai nu, jautājums kontrolētā un menedžētā veidā, nevis kaut kādā absolūti stihiskā imigrācijā. Nu, vai tiešām tad šis arī tad nav tas moments, kas varbūt solīt pa solītim, klucīt pa klucītim, to Lego konstruktoru arī palīdzētu likt uz to dinamismu pusi? Ne, jāsaka tā, ka attiecībā uz Indriksonas kundzes tā sadarbība bija veiksmīga tieši tādā miedarbības ziņā, ja, jo mēs faktiski kopā ar kolēģiem no LDDK mums bija tāds process, ka mēs divreiz mēnesī tikāmies un runājam visas lietas. Un jāsaka, ka pašas ministris, kā saka, tā pozīcija pa tieši tādu saprātīgu darba spēku, nu, kā saka, arī importu bija ziņā pieņemams. Jā, un, protams, kad te var runāt atkal par to, ka kopumā ministrija šajos, te nezinu, nu, kā es teicu, ekonomika vispār kā bijusi tā novārta, arī ministrijas tā kapacitāte bijusi savā ziņā vāja. Jā. Bet un tas, ko mēs arī nu, sakam, ja, ka tur arī darba spēka tēma, arī nodokļu tēmā, nu, tai kustībai vajadzētu būt straujākai. Nu, visās tais lietās. Bet tam būtu jābūt tam diskusijas fokusam, ja kā mēs varam straujāk attīstīt ekonomiku, lai straujāk attīstot ekonomiku, lielākas algas ir nu, visām nozarēm, pieminētajiem mediķiem, skolotājiem un tā tālāk projām. Un drošībai galu beigās. Jūs minējāt jau straujo tempu, bet vai ir vēl kādi virzieni, kuros jūs sagaidāt konkrētu rīcību, nu, ja būs jauna valdība? Pats galvenais, godīgi sakot, ir sadarbība, jo redz, kā ir nu, tās nozars, nu, ja mēs runājam par biznesu, mēs esam pie zemes. Ja, nu, cilvēki, kas darbojās, saprot, ko darīt. Ja, un neviens ministrs, lai cik viņš būtu gudrs, viņš nevar pārzināt visu. Ja šī sadarbība ir laba, ja ieklausās, ja, tad arī tās idejas nu, ir realizējams. Ja. Un vēl ja, lai saprastu fonu, šobrīd arī tas fons nav tik labs. Viens šī iekšējā varbūt ņemšanās, ja, bet arī esot aktīvi darbojoties Eiropas līmenī, arī Eiropā nu, ir zināma ekonomikas buksēšana, kas lielā mērā iespaido arī mūsu uzņēmēju eksportspēju. Tad ziņā uzņēmēji ir gatavi un viņi gatavi saražot, ja, bet nu, tā Eiropas tā sistēmas pirkšana arī mazinās. Un arī Eiropā ir šobrīd milzīgas diskusijas par to, ka ir, nu jau, ir tas, ka tā birokrātija ir pa lielu un tā Eiropas biznesa komūna gatavojās Eiropas vēlēšanā. Mums tagad novembrī paredzās Eiropas uzņēmēja parlaments un tā tālāk. Tā kā pasauli pietiekam lielu un sarežģīt. Mums ir pašiem, bet galvenais pašiem jākustās straujāk uz priekšu. Viena jansīt, sarunas noslēgumā par nodokļiem. Ja ir šodien darba grupā, es saprotu, jūs LTRK ir tajā pārstāvēti, lielākā diskusija, kā mazināt darba spēku nodokļus, ko jūs redzat kā alternatīvu, ko likt pretī? Jo finanšu ministrs skaidri pateicis, ka ne jau uz nodokļu ieņemumu samazinājumu iet, tieši pretēji vajadzētu ieņemt vēl vairāk, bet ja mazināt darba spēku nodokļus, tad ir nu, citas kabatiņas, no kurām redziet, tas atspēlē. Es atgriežos pie tās atbildes par to uzņēmumu skaitu. Ja būtu šī vīzija, ka mums ir daudz straujāk jāaudzē uzņēmumu skaits un aktīvāk darbotos Latvijas investīcija aģentūra, ekonomikas ministrijas pašvaldības, tad mēs varētu uzlikt tādu grafiku uz 5-7 gadiem, kā augot lielākai ekonomikai, piesaistot vairāk uzņēmumus, mēs faktiski varam nodokļus vai nu atstāt uz vietas vai mazināt. Bet tam jābūt tādam plānam garākam. Ja? Tad tu nevar nokompensēt vienā dienā. Jūtas šo plānu? Ir šis plāns? Nav. Tas nozīmē, ka nodokļus arī pašlaik raustīt nebūtu pamata. Nē, nu tieši tā. Tieši tā. Labāk vismaz neraustīt. Labāk. Vai nu tas masterplāns, kā sakējam, straujāk uz priekšu, vai labāk īpaši neraustam. Lūkosim, kāda būs darba grupas piedāvājuma valdībai, kas arī jau šajās dienās droši vien gaidām. Paldies, ka atnācāt šorīt. Un stāstījāt par uzņēmēju nostāju. Paldies. Sakām Aigaram Rostovskim no Latvijas tirdzniecības.